Re, viss ēters ir te. So this is more of just like an abstracted form, and I think about... Šī ir tāda abstrakta forma. Tas varētu būt saliecies cilvēks, parādīts tādā abstraktā formā. Ņujorkas māksliniece Greisija Neša stiklu izmanto kā eksperimentu jaunu tehnisko paņēmienu un formu meklējumos. Viņas darbi pārsvarā ir abstrakti un arī interaktīvi, kā piemēram šajā performancē ar stikla segu. Tādā veidā darbi iegūst arī konceptuālu nozīmi. Pašlaik es strādāju pie darbiem, kuros apvienots stikls un silikons. Mani interesē stikla tekstils, elastīgs stikls. Īstenībā stikls ir lielisks materiāls, lai radītu dažādu mediju struktūras, piemēram ar koku vai keramiku. Tehniku, ko izmantojam šīm skeletu struktūrām, sauc par mezgu metodi. Tā ir pateicīga, lai veidotu lielas formas, lielākas par mani vai tevi. Esmu tādas veidojusi, bet šoreiz mums ir tikai nedēļa laika, tādēļ fokusējamies uz mazākām intīmām struktūrām. Manu darbu formas parasti ir tādas, kuras ir ērti paņemt rokās. Mākslinieces minētā nedēļa ir meistarklašu laika studijā Glasspoint Rīgā, kur mūsu mākslinieki apgūst viņas izmantoto tehniku. Pagaidām darbi ir sākuma stadijā. Vispirms top makets, pēc tam stikla skelets, kurš tiek apaudzēts ar kompozītu materiālu detaļām. Tur uz galda ir maketiņš. Tā būs tikai pazaudēt nāru sastāvu. Šobrīd grūti runāt, jo koncentrējos uz to, ko es vēl nekad neesmu darījusi. Šī ir jau otrā meistarklase Signes projekta ietveros. Decembrī pie mums viesojās mākslinieks no Ķīnas, Meng Du. Kā tas ir tāds projektu cikls, kad mēs aicinām stikla mākslinieks no pasaules dalīties ar savām zināšanām, ar tehniku, ko viņi ir ļoti labi apguvuši, un nodot, teiksim, šīs zināšanas tālāk ne tikai Mākslas akadēmijas studentiem, bet arī entuziastiem un interesentiem. Nākamais stikla meistarklašu kurs gaidāms vasaras izskaņā, bet Greisijas Nešas vadībā tapušie darbi būs skatām tās augtajā pop-up pie vienas dienas izstādē, šo sestdienu turpat galerijā Glasspoint. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.